Tas ir etnisks stāsts par Latgales tagadni un pagātni ar divu dzimtu piedzīvoto cauri gadsimtu maiņām. Par mainīgo un nemainīgo vidē, kurā tās dzīvo. Filmu studijā arī uzņemtiem darbam mūžīgais kalenders pašlaik notiek pirmizrāde. Mūžīgo kalendāru šķirstīja arī Andrejs Olmārs. Lai arī Korknieku ciemu, kas atrodas netālu no Krievijas robežas, vairums iedzīvotāji pamatuši, tur joprojām dzīvo divas spēcīgas dzimtas – Jūlāni un Jurģi. Tās jau gadsimtiem dzīvojušas šajā apvidū. Filma parāda šo ģimeņu ikdienu, tādējādi atklājot cilvēku un vides identitāti. Tās galvenais elements – latgaļu valoda. Dzīvodami blakus modernajai pasaulē, abu dzimtu vecākā paudze daudzus darbus dara kā senos laikos. Nenokrita. Nu, tā ir tagad slūdzeņu vajag. Es sāku it kā par alu, un tad es sapratu, ka tas ir kaut kas vairāk nekā alus. Un tad, kā režisors var teikt, ka iznāca tāda poētiska filma ar to mazo dzīves ikdienas patiesību, ka to caur kameras prizmu izlaida cauri, pēkšņi tur radās poētika. Pateicoties arī latgaļu valodai noteikti. Nu, pasaka kaut ko latgaliski. Ļoti sen nāsu runojas latgaliski, naprūtu. Golvā runoja, mēļa naklaus. Dzīdi, tas pika, mola, švīkstā. Līdz 19. mums jānosūta uz Parīzi, uz filmu festivālu pieteikumu, jo šis ir tāds festivāls, kurā rāda etnogrāfiskas un ar kultūru saistītas filmas, un mēs ļoti ceram, ka viņa tiks izrādīta arī Francijā janvāra mēnesī. Naudis pieteikusi, cik ir? Golos var savīt, tā saki, golos var savīt, Korknieku ciemā dzīvojas dziesminieks Andrijs Jurģis. Viņš atcerēja dziesmas un dzejoļus, vāca vietējo folkloru un pārrakstīdams ar roku grāmatas, drukas aizlieguma laikā izglītoja savus novadniekus. No Jurģa grāmatas mūžīgais kalendārs, kura apkopoti padomi zemniekiem, ņemts arī šīs filmas nosaukums. Filmai pazīstam arī Andrīva Jurģa pēctečus. Tāda atziņa, ka viņš centās pēc izglītības. Vai tagad Latgalē ceļšas pēc izglītības? Jā, ļoti, un mēs tā esam pareikinājuši Jurģu dzimtā 40. gados, 1940. gadā, teiksim, bija divi tikai ar vidusskolas izglītību. Tad tagad Jurģu dzimtā ir 90% un vairāk ar augstāko izglītību. Cīras ir cilvēku? Nu, tas ir kaut kur 50 kādi. Tik liela dzimta jums ir? Jā, liela dzimta ir. Es šobrīd braucu uz augstskolu. Un, nu, viss laiks aiziet īstenībā mācībām, bet tad, kad ir vasara, kad mēs varam atpūsties, nu, atpūtam uzreiz, sanāk arī tā kā strādāšana un atpūta. Iekopjam laukus, palīdzam strādāt pie lopiem un arī visas tās lietas, kas ir atainotas šajā filmā. Andrejs Olmārs, Valters Blūms, Latvijas televīzija.